Un vēl šajā nedēļas nogalē lielā talka. Sestdiena sakops un labiekārtos ap 1000 vietu visās pašvaldībās, atskaitot Ogres novadu, kas jau trešo gadu neiesaistās šajā kustībā. Pašlaik aktīvākie pieteicēji ir Rīgas un Pierīgas iedzīvotāji, arī Ļaudis, Liepājas un Prēļu pusē. Šogad lielajā talkā pirmo reizi centīsies ierobežot latvāņu izplatību. Vairāk stāst Judīta Čunka. 16 gados kopš notiek lielā talka, Latvija ir kļuvusi tīrāka, mazāk mēslojam, uzsver organizatori. Pirmajos talkas gados, kur vien skaties, varēja vākt atkritumu kalnus. Tagad vietu, kur jālasa atkritumi, ir mazāk. Līdz ar to var pievērsties vairāk apziļamošanai un labiekārtošanas darbiem. Mēs varam sev uztist uz pleca, mēs izskatamies labi, bet ja mēs ejam uz perfekcionismu un uz to, ka tiešām lai vispār nebūtu, tad tur vēl ir jāpiestrādā un tur jāpiestrādā pie nevis pie talkošanas un pie talkotājiem, bet droši vien pie tiem mēslotājiem, lai viņi pārstātu to darīt. Šobrīd apstiprināts vairāk nekā 700 kolektīvās talkas vietas. Vēl varētu nākt klāt pāris simtu vietu. Talkot var arī vienatnē vai kopā ar ģimeni. Jāņem vērā, ka nevar talkot privātā teritorijā un nedrīkst vest privātos atkritumus. Arī daudz dzīvokļu namu iedzīvotāji, kas grib sakopt pagalmu un apkārtni, ar jautājumiem var vērsties tuvākajā pašvaldībā pie talkas koordinatora. Informāciju var uzzināt arī mājaslapā talkas.lv. Šie te solo talkotāji, kas šobrīd jau var Rimī veikalos saņemt šos maisus, protams, un ir milzīgs lūgums. Tātad jūs ejat viens, divi ģimene vai kolektīvs paņēmuši esat šos maisus, atroda tuvāko oficiāli jau pieteikto kartē vietu un tad to savāktos maisus aizvedat aizstumiet uz turieni. Pretējā gadījumā stāvēs šie maisi un viņas neviens nesavāks, tāpēc, ka pirmkārt nezinās, ka tie ir talkas maisi un otram kārt tāpat nezinās, ka viņi tur ir. Šogad talcinieku pulkam pirmo reizi pievienosies arī 22 ārvalstu vēstniecības. Nu re, mēs esam izdūruši latvāni. Šī ir tā augšanas saknes vieta, kurā slēpjas latvāņu spēks. Pēc valsts auga aizsardzības dienesta iniciatīvas šogad talkā pirmo reizi iznīcinās arī latvāņus. Šī grūti likvidējamā invazīvā suga Latvijā jau pārņēmusi 110 kvadrātkilometrus. Tas ir tikpat, cik piemēram trešdaļa Rīgas. Viņām ir ļoti labi tādi izplatīšanās mehānismi. Latvānim ir ļoti daudz sēklu, dziļa gara sakne. Viņš var tikt klāt pie barības vielām. Un viņš nosedz pārējos augus. Sanāk, zem viņa vairs neaug nekas. Un tad viņš ar savu to lielo masu izkonkurē pārējās sugas. Ir jānāk palīgā. Citādāk nav iespējams latvāni iznīcināt, ja tam klāt neķers visi. Pavasarī, kad latvānis ir neliels, to efektīvi var iznīcināt, izdurot ar lāpstu. Latvāņu apkarošanas talkai pieteikušās 10 pašvaldības, kur būs valsts auga aizsardzības dienesta inspektori, kas parādīs, kā rīkoties un informēs par piesardzības pasākumiem, jo latvāņa sula var radīt apdegumus. Sestdien gaidāms silts un saulains laiks. Lielās talkas rīkotāji cer uz talcinieku lielu atsaucību. Tā, ka tas ir kļuvis par rituālu pavasaru. Un es priecētos, ka nāk visi, kas var, kas ir spējīgi piecelties, kas ir veseli, ejam, izdaram kaut ko vienu dienu dabā. Noziedojam Latvijas dabai. Judīte Čunka, Māris Jurgensons, Olafs Peršvits, Latvijas televīzija.